Sūplok Latgalai – tas ir raidījumu ciklis par Latgalu, Latgalos regiona cilvēkim, par aktuālu un nūtiekūšu taišņi itei tagad. Itamā raizī pīktajā raidījumā dusmēs lēdzas vācilniekim, jaunīšimi ģimeņom no Rāziknis, ka arī gastāsim aglūnai bloku sesūšajā Kristus Karaļa kalnā. Ģirbušīs oranžūs kraklūs ar uzrakstu Rāziknja aglūnas vācceļojums, Rāziknis ir tos apkortņis jaunīši, kā arī ģimeņis ar bārņiem, veids pādējūs sagatavošanos darbus pirms dūšanos ceļā, vēl tikai tradicionālīs foto, diecezes bīskapa Joņa Buļas vietēba, iz vācceļojums var soktīs. Ceļš ir vairāk nekā 100 km garš, Jēzus sirds draudziskai arī Rāziknis katoļu vučkolas grupa tū māroja ne tikai pa asfaltu, bet arī lauku ipat kartī neizēmētim meža ceļim. Tīs vācernīku sitamā godā porsteidz arī pārķūņa nagais. Mēs gājām pa mežu, visi brīda pa takām, pa nātrēm un vēl lietas bija. Interesantākais bija pa mežu un tad pēkšņi sākās lietas, krusa, visi bijām slapji. Čūs, kas redzējām, čūs, kas arī bija, jā. Kad tu noeji šo ceļu, tāds gandarījums, uzreiz nav tā, ka ar mašīnu atbrauc, paskaties, bet, nu, kad noeji ir pilnīgi savādāk. Man tas ir 17. sveicaļojums, man 12. Pirmo reizi ir bijusi krusa. Visi laikapstākļi, saula, vējš, lietas, nu, parasti mēs gatavojamies, būs ļoti, ļoti karsts vai būs visu laiku lietēns, nu, tā mēs visu izbaudījām. Katru gadu es nāku ar saviem nodomiem un... Katru gadu varbūt atkarībā no tās esošās dzīves situācijas mainās tie nodomi, bet parasti jau viņi ir, nu, vieni un tie paši tie ir ģimene un radi draugi. Nu, arī par savu sāpīti, kas uz to mirkli ir, vai man, vai ģimene, vai kurš tur ir saslims, vai kurš tur ir nelaimē, tad tas nodoms ir varbūt veltīts, nu, tam cilvēkam vai man. Tas ir ticēbas gars. Pateicēba divam un divmotam par saimtvam žieļestēbam un, protams, daudzu problēmu risinojums. Pazatētot šo to elitē, mēs es arī īpazēstam ļoti daudz, nu, tādus interesantus faktus par pāvestu Francisku. Nu, ja mēs esam izstos, tad, nu, tādus arī nadzirdātas lītes, ko mēs ikdīnā nemaz, nu, nazinotu. Nu, tiešām, ietekai... Mēs esam sagatavojuši arī tam 24. septembrim. Personīgi eju 6. gadu. Un tad kas ir tas, kāpēc tu katru gadu tomēr ir no jauna? Nu, pirmkārt, vecāki iet katru gadu, vienmēr līdzi pavilk, vienmēr draugi vienmēr iet, arī skotēja elita, vienmēr izpalīdzam, tā ka ļoti forši. Kuru gadu tu jau esi sveceļojumā? No oficiāli 6. Un neoficiāli? 7. Kāpēc tā? Nezinu. Vienu gadu likās, ka es divas reizes pēc kārtas nogāju. Jēriņš maziņš esmu es, Jēzus mani klēpīnes, pāri kalniem dziļām lejam, viņa vadībā mēs ejam. Mēs ejam. Sveicīns sūplok Latgalē raidījama skatētoja. Itamā breidī esam Grāverūs, Aglūnas novadā. Jau 4. dīnu kopā ar Rāziknis katoļu vidusškolas Jēzus sirds draudzes grupu mārojam ceļu iz Aglūnu. Ja mani blokus sieš, grupas vadietoja Lita Klepere. Lita, izstosti tad vairāk par grupu, cik lielā grupa mēs šeit esam, kādi cilvēki iet iz Aglūnu? Mēs esam kopumā 62 cilvēki un ļoti dažādu vecumu pārstāvi. Jaunākajiem ir 7 gadi un vecākajiem 63. Ir 8 ģimenes, kas ir mūsu vidū, ir 2 pāri tikko pēc laulībām. Medus mēneša vietā izvēlējušies svētceļojumā. Ir pamatā rožu kronis, mēs lūdzamies arī krustaceļu.
ir žālsirdības kronītes, ir klusuma pusstunda, svēto rakstu pārdomāšana. Un darbojas arī svētceļnieku radio, tiek iesaistīti jaunieši, jaunākie tieši bērni arī darbojas tur. Lai būtu dažādāk tā atmosfēra, būtu gan nopietnais, gan arī nu, tāds ar humoru kaut kas piepildīts. Ceļš ir garš, nonākam naktsmojas. Ko daram vēl arī varbūt vakara gaita, arī kaut ir kāda programma? Es vedu jau 22. Gadu grupas uz Aglonu. Un, nu, tiek skatīts, kas ir tajā gadā aktuālākais. Tagad ir Latvijas 100 gade, arī pāvesta vizīte gaidām septembrī. Tad attiecīgi arī vairāk ir kaut, ceļa laikā ir par pāvestu arī materiāli. Vakara gaitā atkal skatīts, ir, nu, kas ir arī jauniešiem varbūt aktuāls paaudzēm aktuālāks. Mēs runājam par stereotipiem šogad un par stereotipi, kas ir kristietis, kas, kādi stereotipi par puišiem, par meitenēm ir sabiedrībā. Un vakardien bija talanta šovs, ko Dieviņš mums katram devis. Tā ir īpaša programma atkal, kad katram ir iespēja izpausties ar saviem talantiem. Parādīt, ko kurš spēj. Ļoti oriģināli šie te priekšnesumi ir, un arī žūrija ir katru gadu savādāka un iejūtas kaut kādā tēlā, kaut ko parodē un kaut ko no sevis dod. Grupā iet ļoti daudz jauniešu. Cik grūšai vai nav grūšai jūs piesaistēt ticēbai un arī vedēt grupu, kurā ir tiešām jauni cilvēki? Tas, ka ir ļoti dažādi ticības attīstības ziņā. Ja? Un arī to pašu jauniešu vidū ir tādi, kuri ir jau diezgan tālu jau pavirzījušas un tādi, kas tikko sākumā, var teikt, ticības ceļa. Nu, ir jāieinteresē, ka nu, nedrīkst moralizēt visu laiku, ka kaut kā mēģināt piesaistīt to. Tāpēc ir tas svētceļnieku radio pa vidu un arī tādas sarunas neformālā gaisotnē arī jauni iespaidi un iepazīšanās iespējas. Tas noteikti arī piesaisti, jo man ir paši viņi teikuši, ka gribētu iet vēl. Jā. Nu, tad ir kaut kas tāds, kas nu, viņus piesaisti. Tā. Mēs jau ir tāda tradīcija, nu reita sazasaukšanās vilnis. Nu reita tas vilnis ir tāds skašs. Nu uz vakaris jau tāds Veci, kad esmu dzīvis latgaliešu ģimene, nu, nav iespējams bez lūkšanām, bez Dieva. Nu man ir pierastas, ka arī piekalpo reizē un es pozitīvi attiecos. Tā arī vajag fizisko sagatavību un garīgo sagatavību. Nu ir ļoti grūti iet, protams, bet var iet, pirmo reizi būs kā būs, bet otru reizi iepatiksies vēl vairāk. Kā ir ar mozīm bārņiem? Grupā iet arī mozī cilvēki, cilvēki bārņi. Kā jī nu iet šo ceļu un kā jīm veicās? Viņi citreiz ir paraugs. Vecākiem ir jāpadomā, ka nedrīkst rādīt sliktu piemēru, lai ka tie mazie skrien pa priekšu. Un ka nedrīkst no viņiem atpalikt. Tā ka nu nav problēma. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Osma! Happy birthday to you! Tāds ceļš tomēr ir 100 km 4 dīnos. Kā ir ar bārna kojam to nuīt? Nezinu, divas pareidz. Uz tie kuru raizi tu jau aizsveceļam? Es eju pīktu. Kas tevi mudināja, motivēja dūtīs citamā ceļā? Pirmajā gadā vācoki goja, tad man izapatikos, tagad es katru gadu sokums vienmēr nepateik, tad jau nātumē ir forši.
Ja tad nokurš gat atkal gribos. Kā raksturotu, kas varbūt ir vajadzīgs katru svecirnīka sumka? Leidza, kas ir joņem leidza, lai tas svecirījums tomēr radātu tādu gandarījumu navus nogurumu un raizis? No fizioloģiskā viedokļa laikam ūdens ir visvairāk nepieciešams. Noteikti kaut kas enerģija, rozīnes, kaut kādi augļi, kaut kas tāds. Garīgā viedokļa roža kuronis. Tomēr nepieciešams arī labs garastāvoklis noteikti un motivācija, kāpēc es dodos un kāpēc tas vispār vajadzīgs, ja tas pašam cilvēkam. Lietus mētelis noteikti ir vajadzīgs arī līdzi, jo nevari paredzēt, kurā brīdī kādu laiku apstāk. Galvas saga noteikti arī kāda. Dažādi par šiem gadiem bijis, ka ir pārkarsuši saulē un temperatūra ir bijuši un drudzis. Arī tāpat sirseņu kodumi, ka ir kaut kādi aptieciņi noteikti vajadzīgi, tie plākst arī. Maršruts ir skatīts tomēr, lai būtu kaut cik necik tie ceļa posmi līdz sabalansēti, un ka spētu noiet. Un arī, lai būtu kaut kur higiēnas prasība ievērošana tie ezari, lai būtu. Tā kā mums nav pavāru līdz, tad mums ir kaut kāds veikals pa ceļam. Kā ir ar ceļā sastaptējiem cilvēkiem? Cik pretim nākuši atsaucēgi ir, kad redz grupu vai tomēr ir noraidūša tie attīsmi? Pārsvarā ir ļoti pozitīvi un tādi cilvēki, kas nevar paši mērot to ceļu fiziski, varbūt nav arī iespēja ar transporta līdzekli, viņi nenonāk saglonā, ir devuši pat vakardien. Bija tāda situācija, kas sieviete lūdza par onkoloģiskām problēmām palūkties, pat deva naudiņu ziedojumam, kad vai noliek pie Dievmātes augšu. Katru gadu gāju arī, bet šogad laikam neaizbraukšu. Paldies! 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 Ar smaidu, Sajūsmu. Sajūsmu, jā. Ar pamojumusim. Paldies jūsu, ka draudzam, kas mūsu anzeļu draudzē, kas sagaida mūsus un ar siltam vakariņam, siltam rūkastam. Tagad mēs dūdamies uz Aulēju, kur mūsus arī gaidās siltas vakariņas, kā pozitīvas. Jo cilvēki jau zina, ka mēs arī paiemam lēdzē jūsu vajadzēbus un lūdzamies par jīm. Kā ir raksturotu skatietojumu, kuri varbūt nekad nav devušies svētceļojumā? Kas tad ir tas svētceļojums? Kā izskaidrot tiem, kas nav pieredzējuši to? Tu vari gūt mieru, vari pabūt tīrā vidē, gūt jaunas iespaidas un iet dziļāk tajā ticības dzīvē arī. Tas, kas visu laiku pievelk un liek arvien no jauna doties. Neapnīgi. Pati teica, kuro gadu jau eju, ka pietiks, bet tomēr esi atkal mūsu vidū. 11. Gads. Tā ir iespēja aiziet projām no ikdienas steigām, no ikdienas problēmām, atslēgties un gūt sev šo iekšējo mieru un varbūt kaut kādu arī iedvesmu nākotnes plāniem. Tieši tāpat tā kā atslēgties no TV, no datora, no darba, no visu izkļūt ārpus mājas, lai gan tās grūtības te ir, bet viņas nejūt, jo ir apkārt forši cilvēku tā un sakārtot un savas domas, un tad tu parasti esi atnācis uz mājām pēc agundas tā. Neglužīs kā pēc jaunā gada, zināt, tad apņemšanas, kā jauns cilvēks gandrīz vai. Sarunas noslēgumā varbūt par tom sajūtām, kā ir, kad aglūnā, kad ieiet, kā jūs jums pašā ir, kā grupas noskaņojumu vārojat, kādas sajūtas ir ienokot aglūnā jau vīkšā? Tāds emocionāls saviņojums noteikti un tāds garīgs piepildījums un mieres. Viss notiek pareizajā laikā. Uzsākām ceļu pareizajā laikā, klausījāmies un klusējām pareizajā laikā, dziedājām pareizajā laikā, atnācām pareizajā laikā, kā arī precējāmies pareizajā laikā. Domājot par mūsu svētceļojumu grupas nākotni, jaunolātajiem rūkts.
Ar taidu mudunojumu svētceļņī komisija savu prezentāciju nūslēdza mūsu raidījama varoņi. Svētceļņīki no citom Latvijas vītom arī uzsver, ka svētceļojums radījis lelu gandarījumu sajūtu. Nebeidzams prieks, tāpēc, ka tas, kas bija iecerēts, ko visa grupa bija iecerējusi, ar Dieva palīdzību, tas tika piepildīts. Mēs apgājām Latvijai apkārt. Ja dzejnieki raksta dzejas rindas, ja komponisti raksta notis un rada mūziku, tad mēs savu zemīti apmīļojām, ejot kājām. Noglāstījām katru ceļmalu, katru ceļmalas akmentiņu, bridām pa jūru, gājām pa asfaltiem, gājām pa zemesceļiem, mazgājāmies putekļos, sauļojāmies saulītei par velti. Tas ir izdarīts un ir ļoti liels prieks un gandarījums par to. Prieks. Ar vienu vārdu var teikt prieks, piepildījums un miers. Un dziļš miers, ko saņēmu, ejot gan sveceļojumā, gan ienākot aglonā. Sveceļojums, tas ir jāiet. Tad to var saprast. Pretēju izstāstīt to vārdiem nav iespējams. Vienkārši jāiet. Svētceļnieki kopā ar vairokiem tūkstošiem katuļticēgu Aglūnā ir godu vīnojās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkūs. Itamā raizī kristaceļš bija veļtēts ģimenēm, vecoku attīcēbam ar bārņiem ir valsts simtgadai, izcelt arī septembrī gaidāmo pāvesta Franciska vizīte Latvijā. Es domāju, ka tas ir vajadzīgs, jo kā nekā mēs Latvijā esam mazi, un ja pāvests atbrauc uz tādu kā Aglūnu, es domāju, ja sanāks iespējas noteikti atbraukšu. Ir tāda forša miera sajūta, tāds iekšējs patīkams tāds miers, ko ikdienā visticamāk nevar būt. Tas ir tāds pasākums, uz kuru jau no bērnības ir pats pa sev saprotams. Jā, ka Aglona 14. 15. Kad, nu, bez tā, nu, tas tā kā nav. Un, paliekas, nav tāda gada, ka bijis, ka mēs tādā neesam bijuši. Raidījumu sūplok Latgalai otrajā daļī – gastiem Kristus karaļa kolnā blokus Aglūnai. Imaņ blokus ir Ēriks Delpers, skulptūru autors. Izstostīt tad vairāk par to vītu, tos vītas viesturi. Ļoti prīgs, liels paldies. Es no sirds tiešām vienmēr ar mīlestību stāstu par šo kalnu, tāpēc, ka es to veidoju un ar draugiem kopā tieši ar mīlestību. Tā doma veidot, viņa tā dziļa iekšē jau sēdēja ilgi, līdz es sastapu Jāni Stupanu, kas dāvā nu, šo zemi kalnam un pakāpeniski veidojas ainaviski, veidojas ezeriņi, dīķi, tur, tiksim, tilti, mīlestības sala, paradīzes sala. Katra skulptūra ir veidota pēc Bībeles tēma Ādams un Ieva, Ābrahāms, Mozus un tiksim, un tad tālāk jau tā cilts, krusts, 12 ciltis un tad Kristus bērniņš, Marija, Jāzeps un Kristus uzvarētā skulptūra. Tā kā tas ir Kristus karaļa kalns, kas tapis 2006. Gadā pirmā skulptūra un šogad būs 12 gadi, tad šis laiks ir tāds, kurš deva iespēju no lieliem kokiem izveidot Kristum par godu, Dievam par godu, astoņas skulptūras. Man ļoti patika šogad viena sievietes teiktais, viņa saka, es biju pazaudējusi ticību Dievam, bet kad es pastaigāju pa šo kalnu, es ieraudzīju, ka Dievs caur cilvēkiem darīs tādus darbus, un tagad saprotu, ka Dievs ir. Un man tas, domāju, tā sild, un tieši tas dod spēku, un tas dod tādu iedvesmu tam visam. Šogad mums kā brīnums ir tapis šis dzīvības strautiņš, kur mēs lūlojam vairāku gadu garumā. Un sanāca tā, ka ir jāizveido kas kāda aptuveni 12 metru garumā. Tā kā aprasot draugus riņķī, tā skaitā pazīstams dārznieks, un teica, nu, nezinām, kas to varētu izdarīt, un nācās liela daļa studēt pašam. Un salasoties gan literatūru, gan visādas eksperimentus veicot kopējā, kopā ar draugiem, secinājums ir viens tu neesi cīnītājs. Sanāca tā, ka jā, tīri teorētisko daļu es sapratu, bet tīri praktisko daļu mēs ļoti dabūjām pacīnīties. Šo projektu praktiski visu vasari pagājis. Jā, pa brīvdienām kopā ar draugiem mums te bija tā, ka drāvām vairākas nedēļas nogalas līdz tumsiņai kārtīgi zem plēvēm,
Varētu teikt, ka tas ir kā Dieva brīnums, kas notiek caur cilvēku rokām. Dzīvē vienkārši lielākā motivācija par to, ka tu cilvēkiem dari labu, kad viņš ir priecīgs no kaut kā ieraugot, ko tu esi veidojis. Tā ir, es domāju, māksliniekiem, tā ir arī varbūt lieliem cilvēkiem, ka viņus vienmēr motivējas ir kaut kāda lielāka vērtība. Un tu iekšēji jūti, kad šeit esot, tu dari labu lietu. Tu vairo kaut ko skaistu, tu cilvēkiem varbūt arī zināmā mērā dod iespēju būt labākiem. Atnākot, iekopt, nu, redzot sakoptu vidi, redzot skaistas skulptūras vai strautu, bet ir tik labi, ka projām negribas iet. Ļoti iespaidīgi, galvenais, ka šito visu izgrebt ir tādas skulptūras un tāda bagātība ar ziediem. Ja katrs stīvrēts ir pieņemams tāds dēļ sevis, jo arsnieciski priekam visam, kam nu, ļoti iespaidīgi šis kalns ir tiešām. Es nezinu, cik es godu ir tapis, mēs jau tūtu reizi atbraucam. Ja katru reizi kaut kas jau savaidoks ir tāda strauteņa, nebija tot, ka mēs bijām ļoti skaisti. Nu, otru atvežu mazbārnus, lai skatos, lai mocos, kā dieviņu lūk. Prieks, ka Latgalē pie mums ir skaistas vietas, ir kur atsapūsties, cilvēkiem ir ko skatēties. Tiešām ir ko skatēties, jo citās skulptūras izgrebta jau nav tik vienkārši. Tas ir mākslinieki. Nekad šajā vietā nebija tieši Aglonas svētku laikā. Pirmo reizi biju pēc ceļgala operācijas un, protams, tad ar palīgu līdzekļiem bija grūti staigāt, bet man ļoti, ļoti patika un daudz ko gribējās apstaigāt, bet tas laiks bija ļoti ierobežots. Un domāju, noteikti kādreiz es varbūt šeit atgriezīšos. Es atceros tādu mīlestības saliņu, tad vēl tur kaut kāds bija, nu, ļoti, ļoti skaisti patika. Un šodien esmu otro reizi un esmu ļoti priecīga, jo dzirdēju intervijās, es nezinu, varbūt arī no jūsu televīzijas, ka šeit ir jaunas, nu, pāri 20, es konkrēti nepateikšu, bet pāri 20 jaunas skulptūras. Tādēļ tās ļoti interesēja, kas te varētu būt. Tas ir ļoti, ļoti liels darbs un pamatīgs darbs ieguldīts. Es priecājos, teiksim, par šī cilvēka darba spējām, par entuziasmu. Priecēt un pulsēt cilvēkus, turistus, ekskursantus, kas var šeit priecēt. Mākslinieks varbūt, tiksim, gleznās vai komponists tur mūzikā, es kultūrās. Un tāpēc man ļoti prieks, kad nu, jūs smaidat, es smaidu un Aglonas svētki varbūt ir tie, kā pagriezina punkts, kurā mēs sajūtam, ko mēs šogad esam izdarījuši. Šogad ir klāt nākušas 25 kultūras un viņas arī visas ar smaidu, visas ar kaut kādu iedvesmu. Un vēl ļoti prieks, ka Latgali top skaistākā. Tad jau sajiet, ka ar savu darbu iedvesmējot arī citus, bet cik ilgs laiks paiet, lai izveidot vienu skulptūru? Nu, es varu pateikt, ka nu, visgrūtākais šajā procesā ir radīšana. Tas ir tā, ka tu daudz domā par to, sāc kaut kur no Ziemassvētkiem, tad parādās koks, un ļoti svarīgi, ka nu, ar koku sadraudzēties. Nu, zinu, kamēr notīra virskārtu, tu redzi viņa formu, jo viņš ļoti izceļi skaists, ļoti svarīgi atstāt viņu skaistu, jo neviens nevar radīt skaistāko, kā Dievs to ir veidojis dabā. Un tad pakāpeniski sadraudzējies, un viskaistākais mirklis ir tad, kad dzimst tā doma. Visvairāk izmantojam un tikai praktiski ozolu. Kāpēc? Tāpēc, ka ozols, nu, laika apstākļi, mitrums, sals un dažās citas lietas, viņš visilgāk stāv. Otrs tas, mēs esam sapratuši, kā veidot, lai viņš nebojātos. Un trešais ir tas, kā lai viņu aizsargātu arī, tiksim, uzliekot jumtiņu vai kaut kā savādāk. Vai esat teikuši arī, kad uzskaiti, cik tad daudz tas skulptūras var aplūkot? Nu, šobrīd ir 418, kas ir prieks, un citreiz varbūt cilvēkiem rodas it kā jautājums, varbūt, nu, ka daudz vai kaut kā. Es tik varu pateikt, katru skulptūru es veidoju tikai tad, kad es sajūtu sirdī, ka to vajag, tas ir pirmkārt. Otrkārt, teiksim, es runāju par eņģeļiem, kuri šeit droši vien vairāk kā 100, bet Dieva debesīs ir miriādes, kā derība rakstīts eņģeļu. Tas nozīmē, ka tas arī nu, dot cilvēkam tādu kā sajūtu. Šeit ir eņģeļi ar zīmogu, šeit ir eņģeļi ar ziedem, šeit ir eņģeļi ar svaru kausim un tā tālāk, jā, ar bazūni.
septīto, kā piemēram. Jā, un tāpēc arī nu, šī daudzpusība, jeb mīlestības sala, mīlestības tēma. Man ļoti prieks šogad par koku, ko mēs izveidojam no tāda liela sena ozola, ko no gubenes cilvēki dāvināja dieva īpašību koks. Un es redzēju, ka četri puikas, tādi pusaudži, ne, viņi piet un sāk lasīt šīs iepašības. Dievs ir mūžīgs, Dievs ir mīlestība, Dievs ir labestīgs, Dievs ir un tā tālāk. Un es domāju, tik tas ir labi, jo es domāju, jo mēs vairāk iemācam cilvēku sastapties ar Dievu, jo viņš dzīvē tā kopā arī dzīvo. Man lidotā darbs iemācīja sastapties, trīs reizes sastapos ar tā, ka jau aizēju, bet es dzirdēju Dievu balsi, viņš man atgriez, un es tam par godu vienmēr visu mūžu pateikšos. Kā ir ar kādam, varbūt, tradīcijām vai kopā sanokšanam, vai te arī noteikti, varbūt, kāds pasaukums, vai ir kaut kas tāds izavīsīs, katru gadu darat? Nu, vienmēr ir, teiksim, kristiešu svētki, visi mēs sanākam kopā šeit un lūkšana namā un dievkalpojums, bet šajos, teiksim, Aglonas 14. augustu tuvu tam, mēs arī pirms tam mums ir, teiksim, tas iekrīt sestdienas svētdienēm, jo cilvēki daudz strādā no mūsu draugiem, un tad ir mūsu svētki, kas ir tādi skaisti, vienkārši pati, ar dieva vārdiem, ar dziesmām, ar prieku. Nu, tā kā arī nedaudz kā atpūta, jo tad, kad strādā, tu jūti, ka viss ir nospriegots, bet tad, kad atpūties, jūti, ka tas darbs ir padarīts. Un mums ir izveidojušas ap 200 cilvēku draugu loks, kas atbrauc paši. Mums nav salikt, ka kādam būtu tur jābūt vai kāds būtu tur jādara. Mēs esam sadalījuši nedaudz par sektēram, kurš atbild par paradīzes dārzu, kurš par tiem augiem, kas par tiem. Jūs vairāk, protams, kopiem augiem. Kopumā skulptūras veidojam, tiksim, pieci cilvēki, puiši, jā, un, tiksim, Uldis, Girds, Ainārs, Jānis, un tas arī varbūt nu, dot tādu stabilitāti, jo visam ir tāda kā pienākuma sajūta. Es ļoti esmu priecīgs, ka mani vecāki ir iemācījuši pienākuma sajūtu attiecību uz darbu, uz draugiem, uz ģimeni. Kādu jūs redzat arī nokūtņi šai vītai, nu, uzpār arī tam Kristus Karaļa kalnam? Ja es pateiktu, ko es sapņos redzu vai ko es redzu vīzēs, jā, es redzu, ka šeit būs ļoti plaša, teiksim, apmeklētība. Man ļoti prieks arī viss, kas saistās ar baziliku, jo Dievs ir viens un tas jau arī mūs vieno. Man ļoti patīk, ka mūsu tautā šīs šķelšanās nav. Jo mēs redzam, kur ir šķelšanās, tur ir kari, tur ir ļoti lielas problēmas, un tāpēc arī vienmēr, arī, kas mums ir Kristus lūkšana nams, kas ir vienojuši visām konfesijām. Jūs veidojat koka skulptūras. Kā ir arī to arūdu? Tas tāds populārs vai tomēr jau viss tādas izzušanas robežas un varbūt būtu jomotivēt cilvēkus tam pīzevērst vairāk? Mēs katrs piedzimstam ar savu talentu, un tas varbūt ir skaistākais, ko es arī cilvēkā saskatu tikai labo un saskatu šo viņa talentu. Es, kad lidoju, es kaut kās ieraudzīju tur Krimā skultūras kokā, un tad atbraucu mājas paprovē, un pirmās divas skultūriņas man joprojām saglabājušās, es vēl brīnos, kā es tik precīzi labi izgriezu. Tāpēc, ka tas ir nu, dziļi iekšā ielikts. Es gribu iedrošināt katru, lai pamēģina, tiksim, arī koku. Koks ir ļoti silts materiāls, viņš ļoti mīļš, ļoti tāds ilgdzīvojošs. Starp citu, man, nu, kā es no 86. gada sāku griezt no liepas, man ap 300 darbi arī daudzās izstādēs bijuši. Man joprojām viņš smaržo, es varu tūlīt atnest, viņš smaržo joprojām. Cilvēka viena no lielākām dāvanām ir visu mūžu mācīties. Es visu mūžu cenšos arī tagad mācos, un mācoties, tu tā kā attīsties, paver durvis tur, un tas ir skaisti. Raidījuma gaitā tūp skaidrs, ka ticēbu dīvam īspējams paust dažaidos veidos gan lielos svātku pasaukumus, lēdz ar citiem leidzīgi domojušiem, gan vīnatni iesūt kūpā viņa ar savam poša pordomam, gan arī patiecēbu dīvam par talentu veidot kačku skaistu, dolūt na viņa ar sevi, bet arī citim. Nokušīs raidījums septembrī būs veļtēts lauksaimniecībai, tam vai zemnieki ir atgūšīs nu pagojušo gada plīvdim. Raidījumu ciklā sūplok Latgalai, raugam būt sūplok, kai raidījuma varūņim, tai jūsim.